Bet pēdējo gadu laikā cilvēki arvien biežāk vēlas sev pie mājām klasisko mauriņu vietā redzēt savvaļas augus saliņas, jeb pļavu stūrīšus tās Latvijas dabas fondā. Lai cilvēkiem stāstītu par šādu pļavu iekopšanu un savvaļas augu sēklu savākšanu, šodien Rīgā notika pļavas festivāls. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Festivāls šogad norisinājās pirmo reizi. Tas notika Daugavas krastā, Mazjumpravas muižas teritorijā. Jau no paša rīta notika meistara klase augu sēklu vākšanā. Cilvēkiem ir augus interese par to, kā iekopt kādu pļavas stūrīti savas piemājas pļavā, kā viņi var vairot dabas daudzveidību. Un mums ir bijis noteikti tāds periods, kad visi gribēja tādus golf laukumam līdzīgas īsas mauriņus. Un tomēr tiešām cilvēki kaut kā atgriežas pie tā, ka viņi grib kaut kādas savvaļas puķes, ne tikai visu, kas ir konstruētās tādās dobēs. Un tiešām šī savvaļas augu klābūtne, iedot tādu brīvības sajūtu. Dodoties pļavā un ievācot augus sēklīgošanai, īpaši svarīgs ir zināšanas par tiem. Ir svarīgi zināt, vai augi nav kaitīgi vai invazīvi, tāpat tos vajag atpazīt arī tādēļ, ka svarīgāk būtu ievākt retākus augus, nevis tādus, kas aug, piemēram, piemājas pļavā. Jāzina arī tas, vai iesētais augs piemājas vai kādā citā izvēlētajā pļavā mazi augsies. Papildu informāciju par to iespējams iegūt Latvijas dabas fondu sociālo tīklu kontos, kur izvietot informatīvu video materiāli, kā pareizāk augu sēklas ievākt. Ir jāzina, ir mazbērniem jāstāsta. Nu, es jau neesmu tik ļoti zinoši, bet pamat puķis jau es zinu. Nu, jāmāca jaunai paudzei. Tie, man liekas, vispār neko nezina. Un kādēļ ir svarīgi to zināt? Tāpēc, ka mēs dzīvojam Latvijā, tāpēc, ka mums ir Latvijas daba, tāpēc, ka mēs ir nākošā paudze, kas to turpinās. Nu, mēs jau esam daudz ko pazaudējuši no tā, ko zināja mūsu iepriekšējā paudze. Es jau kādu laiku interesējos par dabiskajām pļavām, un man ļoti svarīga liekas viņu saglabāšana, tāpēc, ka jā, kaut kā pirms 100 gadiem mums bija trešdaļa Latvijas bija pļavās, un tagad mums ir palikuši pāris procenti vai vēl mazāk. Bez sēklu vākšanas festivāla apmeklētājiem bija iespēja piedalīties arī citās praktiskās un izglītojošās aktivitātēs. Kā arī iegādāties dabiskas preces pļavas produktu tirdziņā. Krišs Škairs, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.